you. Labrīt, labrīt, dāmas un kungi, atkal jauns rīts, jauns svētdienas rīts, jaunas dziesmas, jauns raidījums, jauna dekorācija, kā jau es teiktu. Viss ir pabeigts, jaunas emocijas. Un cilvēki, kur šīs emocijas izraisa. Labrīt, labrīt, jauni simpātiski cilvēki, māsa un brālis Jānis un Liene. Un no kurienes? No Bordertaunas. No Bordertaunas. Es zinu, tu biji tāds seriāls, protams, bet tas bija kaut kādā saistībā ar robežu, vai ne tā? Jā. Tātad jūs arī esat no kāda pierobežas ciemeta? No Valkas. No Valkas, jā, ļoti spēcīgs punkts mūsu, ļoti spēcīgs militārs strateģisks punkts mūsu zemes pašos ziemeļos. Jāni, tu dziedi un ne tikai, tu spēlē ar kādu instrumentu. Jā. To mēs paklausīsimies mazliet vēlāk, bet no kā tad jūs tādi dziedoši esat sanākuši? Māte, tēvs arī dzied? Jā. Un te jūs visi kopīgi ar kādreiz pamuzicējat? Jā. Jā, labi, es saprotu. Tu arī esi noteikti tikpat nobijusies kā brālis? Nē, es. Nē, tad tu arī sāksi meitenēm priekšroka un sāksim ar kādu jauktu rock'n'rollu. Labi. Labi, es tikai noskaidrošu, vai mūziķi ir gatava. Viss kārtībā varam sākt? Jā, viņi saka, ka var. Nu tad lūdzu uz priekšu. Blues, svēt, šūs un Liena no Bordertaunas. Well, Tom Ford's money, Tom Ford's show, three best friends, now go, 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 from you. Bija lielisks, bet tu jau zini varbūt, ka mums raidījumā ir arī tāda loterija. Varbūt palīdzēsim visiem tiem, kuri ir atsūtījuši mums anketas, uzzināt tos pareizos burtus. Pasaka kādu. Ulla. Ulla. Un Jānis ko teiks? Ju. Jānis savu burtu. L un J. Tātad šie ir tie divi veiksmīgie burti mūsu šī vakara, piedodiet, šā rīta loterijā. Nekādi nevaru pierast pie tā, ka raidījums ir rītos. Jūs arī varbūt? Kā labāk nav vispār. Labāk? Jā. Nu jā. Kādu vainu svētdienas rītam? Kad var modināt cilvēkus ar skanīgu dziesmu vai ar skanīgu tādu iepūtienu. Es visu laiku skatos uz to saksofonu, tur jāniedod man drusiņu. Es neesmu mācējis nekad spēlēt nevienu mūzikas instrumentu. Kas tagad jādara ir? Jāņem galas mūtā un jāpūst iekšā. Jā, jāpūst tikai. Nu, tik tālu man iznāca, nekāds notis tāds īpašās neizspēlēja.
skaņa bija apmēram tā pī un viss. Tas ir tas, kā varētu attēlot saksofonu pūtienu, bet jūs zinat, kā runā klavieris. Nu, kā varētu klavieris? Skanēt. Nu, bet kā? Nu, ja tev ir pī, tad klavierēm ir... Klin. Klin? Nu, es teiktu, ka, jā, tim tirim. Tādēļ pieteiksim arī viskopīgi nākamo dziesmu. To izpilda Santa un tā saucās tim tirim. Santa, tādu smuku dziesmiņu tu dziedāji, kur tu to iemācījies? Bērndārzā. Bērndārzā? Bērndārzā tu mācījies arī varbūt klavieru spēlē? Nē. Nē? Pati nemā. Bet gribētu? Jā. Iemācīties kādu mūzikas instrumentu. Un tu dziedāji, ka tās klavieru skan, kā tur bija? Tim tirim, tim tim. Mhm. Un kā bungas varētu dziedāt, kā tu domā? Buf, buf, buf. Nu, tā ir nākamā dziesma noteikti, ko mēs kopīgi ar tevi izdomāsim, gan jau uzdziedāsim. Tu skolā arī? Jā. Tagad sāki iet, jeb jau sen? Kurā klasē tu mācīji? Pirmajā. Tad pavisam tikko sāki. Nu, un kā tev patīk? Labi. Un kas tev vislabāk patīk skolā? Rakstīt. Tad tu būs rakstniec. Mhm. Jā, un rakstīs smukas grāmatas par... Nu, par kādiem piedzīvojumiem? Par kādu no tām lēlēm? Kā tev sauc lēlis? Džeina, vēl? Alīse. Un uz skaistu kompāniju jau sanāk kopā. Nu, tad pa viņu piedzīvojumiem arī kaut ko uzrakstīs, ja? Un nākošreiz uzdziedās vēl kāds muku dziesmu. Dāmas un kungi, šis ceļš ved uz Siguldu. Jūs teiksiet, ka nē? Šodien vēl nē, bet 2. Decembrī noteikti visi ceļi vedīs uz Siguldu, uz Gumīlēcēju asociācijas balli un dziesmanai paudzei gada noslēgumu koncertu. Dziesmanai paudzei turpinās kopā ar jauku duetu no Latvijas Bordertaunas Valkas. Jānis tāds nerunīgs, varbūt tu varētu viņu vien tā pateikt, cik viņam gadu ir. 11. Mhm. Un kurā klasē tu viņš mācās? Sestajā. Aha. Un ko viņš vēl dara bez tās dziedāšanas un saksofonu pūšanu? Skrēt pa pagalmu. Pa pagalmu? Jā. Un ko dzenā baloži? Nē, bumbu. Bumbu? O, futbolisti? Jā. Paskaties tikai... Labi, beidzot pievērsīšos arī tev un pateikšu, ka Jānis ir Blomis koncerta dziesmanai paudzei Grand Prix ieguvējs. Nu, kā tev bija sajūta, ka tu dabūji to pirmo vietu? Nu, každu, no sākuma stāvēju, domāju, man nevienieši pēc tam, nu, gāju prav no skatuves priekš pieminēja mani, priecīgs visi. Tu tā kā gāji jau spēlēt bumbu atkal?
un skaties atkal zvaigzni tomēr. Tomēr Jānis ir zvaigzni un to viņš mēģinās apliecināt jums arī mūsu raidījumu pašās beigās. Jānis, Kaupēns, saksofons un dziesma. Skatieties mūsu arī nākošanedēļ. Aiziet!